Ražotāju paplašinātās atbildības sistēma tabakas izstrādājumiem ar filtriem Latvijā ieviesta šī gada sākumā ar mērķi samazināt mikroplastmasas piesārņojumu un tā sasniegšanā iesaistīti arī cigarešu ražotāji. Sistēmu apkalposīja Latvijas zaļais punkts un šī gada pirmajā pusē pa visu Latviju uzstādīta 172 atkritumu urnas pašvaldību ierosinātās vietās. Tas izmaksājas 55 tūkstošus eiro. Ja mēs skatāmies, viņamsim pētījums mani jūra, tad joprojām izsmēķi ir tas, kas dominē šādās te pludmaļu un atpūtas zonās. Un lai pašvaldībām kompensētu tabakas izstrādājumu filtru radīto piesārņojumu, vietvaras no sistēmas saņem arī tiešus maksājumus. Līdz šī gada beigām visas pašvaldības kopā varētu saņemt aptuveni 35 tūkstošus eiro. Pašvaldības saņem nelielu daļu finansējumu par atkritumu apsaimniekošanu, tātad šo te tabakas izstrādājumu savākšanu, utilizēšanu, atkritumu urni, iztukšošanu un tā tālāk. Tāpat kā par visiem atkritumiem, arī izmēķu piesārņojuma jautājumā vislielāko darbu prasīs sabiedrības izglītošana, saka zaļajā punktā. No ražotāju atbildības sistēmas līdzekļiem veidotas izglītojošas kampaņas. Viena no tām, izmēķis mīna ar laika degli, bijusi ļoti pieprasīta pašvaldībās. Sabiedrības izglītošanas darbs viņš jau būs nepieciešams ļoti liels un pateikt, vai šīs izmaksas ir pietiekamas vai nē. Sistēma strādā tikai pirmo gadu. Un tāpēc man ir tā ļoti grūti teikt, cik tas ir efektīgs. Beigsies gads, tad arī sapratīsim. Manuprāt, pirmais pusgads, kad reāla sistēma darbojās, ir ļoti veiksmīgs. Bet kādu pienesumu ražotāju atbildības sistēma būs devusi, varēs uzzināt 2026. Gadā. Ik pēc trim gadiem paredzēts veikt atkārtotus pētījumus, lai apzinātu izmēķu daudzumu vidē un tā izmaiņas. Artūrs Aļševskis, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.